Tikko noslēdzās mana un prezidenta Hercoga kopīga tikšanās kopā ar delegācijām, un mēs pārunājam veselu rindu jautājumu, kas skar gan mūsu valstu divpusējās attiecības. Mūsu valstīm ir aktīvs politiskais dialogs, to apliecina arī prezidenta Hercoga vizīte un viņa dzīvesbiedrs vizīte šeit Rīgā. Šī jau ir trešā Izraēlas prezidenta vizīte kopš diplomātisko attiecību nodibināšanas starp mūsu valstīm. Un es gribētu teikt, ka mēs arī esam gandarīti redzēt aktīvu dialogu, aktīvus kontaktus starp mūsu valstu iedzīvotājiem. Redzam arī ekonomiskās sadarbības tendences, kuras faktiski ir ar pozitīvu zīmi. Pavisam drīz arī prezidentam un ekonomikas ministram būs biznesa seminārs, kur arī tiks runāts par tālāku kontaktu attīstību. Mēs arī esam noteikti interesēti šos kontaktus turpināt un padziļināt. Protams, ka mēs pārunājam arī aktuālos starptautiskās politikas jautājumus, pirmām kārtām situāciju tuvajos austrumos. Es vēlreiz uzsvēru mūsu valsts pozīciju attiecībā uz Hamas teroristiem, attiecībā uz tiem traģiskajiem notikumiem, kas notika 2023. gada 7. oktobrī. Mēs absolūti uzskatām, ka Izrēlai ir tiesības uz pašaizsardzību, ievērojot starptautiskās tiesības. Mēs uzskatām, ka terorismam ir jābūt sakautam un Hamas teroristiem arī ir jābūt sakautiem. Un mēs arī pārunājam to situāciju, kāda šobrīd veidojās Gazā. Pirmkārt, es pilnībā stingri iestājos par to, ka visi Izraēlas ķīlnieki, kas atrodas jau Hamas gūstā vairāk nekā pusotru gadu, ka šie ķīlnieki ir nekavējoši atbrīvojami. Tas ir priekšnoteikums jebkāda veida tālākam noregulējumam. Un arī prezidents man izstāstīja par tiem apstākļiem, kādos šie cilvēki dzīvo. Tajā pašā laikā es arī uzsvēru mūsu valsts pozīciju attiecībā uz humanitāro situāciju reģionā, attiecībā uz situāciju Gazā. Mēs uzskatām, ka cilvēkiem, kas nav saistīti ar teroristiem, civiliedzīvotājiem, ir jānodrošina pārtika, ir jānodrošina medicīniskā palīdzība, un mēs arī pārunājam par to, kādus praktiskus soļus Izraēlas valsts šajā ziņā spēr. Tādēļ es ļoti gribētu cerēt, ka mēs spēsim kā starptautiskā sabiedrība rast tādu risinājumu, kurā terorisms tiek sakauts, bet cilvēktiesības un cilvēku pamattiesības tiek ievērotas. Un, protams, ka mēs runājam par to, kādi tālākie soļi varētu tikt spērti politiskajā procesā. Mēs pārunājam arī situāciju, kas skar Irānu. Es arī šeit no savas puses paudu mūsu viedokli, ka Irāna nedrīkst būt tā valsts, kuras rīcībā ir kodolieroči, ņemot vērā tajā valdošo režīmu, ņemot vērā to, ko mēs esam redzējuši pēdējo gadu desmit laikā arī reģionā un šīs valsts destabilizējošo lomu. Un man arī prezidenta kungs izstāstīja par to, kur šobrīd, kādā stadijā arī ir šo jautājumu risināšana. Un visbeidzot, protams, ka mēs daudz laika veltījām arī sarunām par Krievijas agresiju pret Ukrainu. Es informēju par to atbalstu, kādu Latvija sniedz Ukrainai. Es aicināju Izraēlu arī paust ne tikai atbalstu, bet arī, veikt konkrētus pasākumus Ukrainas pašaizsardzības stiprināšanai. Tā pašā laikā mēs arī zinām, ka Izraēla ir sniegusi, un to mēs arī augstu novērtējam, atbalstu Ukrainai. No savas puses es varu tikai teikt, ka mēs uzskatām, ka arī Krievijas agresija var tikt apturēta Ukrainā tikai tad, ja Ukraina tiek atbalstīta gan militāri, gan politiski, un Krievijas ekonomika attiecīgi tiek tādā veidā ietekmēta, ka tā vairs šo kara mašīnu nevar uzturēt, un te nu ir par sankcijām.
Līdz ar ko šī bija ļoti godīga, ļoti atklāta saruna. Mēs apmainījāmies viedokļiem, mēs paudām savas pozīcijas, un es domāju, ka tas ir tāds veids, kādu es arī redzētu turpmāk gan mūsu starpvalstu dialogā, gan Eiropas Savienības, Izraēlas dialogā, godīgi runāt par lietām, kas mūs satrauc, bet arī pilnīgi skaidri iestāties pret dažādu veidu mītiem, kas atbalsta terorismu. Tā kā paldies, prezidenta kungs, un jūsu delegācijai par vizīti. Paldies arī par šo te ļoti atklāto un interesanto sarunu, un vizīti tikai turpinās. Tāpēc es dodu vārdu prezidenta kungam, un tad mēs būsim gatavi atbildēt uz jautājumiem. Thank you. תודה רבה לך, אדוני הנשיא רינקביץ', על קבלת הפנים החמה. אני שמח על הזכות להיות כאן היום, כחלק ממסע אזורי שבמרכזו שלובים עבר, הווה ועתיד. הקשר בין ישראל ללטביה ובין עמי לעם הלטבי הוא בראש ובראשונה קשר היסטורי. יהודי לטביה והאזור כולו ידעו דורות רבים של שגשוג ופריחה שעיצבו את פניהם של העם היהודי והתנועה הציונית שהובילה לבסוף להקמת המדינה היהודית והדמוקרטית, מדינת ישראל. גם בפן האישי והמשפחתי, הביקור הממלכתי הזה כאן בלטביה מרגש אותי מאוד, מפני שזאת ארץ הולדתן של סבתי, הרבנית שרה הרצוג לבית הילמן, ואימה הרבנית חיה שינה הילמן. וכך אני, כנשיא מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, מוצא את עצמי מגשים חלום ופוסע בהתרגשות על האדמה שבה הלכו אבות אבותיי ואימות אמותיי לפני למעלה מ-150 שנה, שחיו בריגה, בקורלנד, בשימברג ובכל רחבי לטביה. ועם זאת, על אף שלטביה הייתה בית חם למשפחתי, העבר של עמי כאן, בארץ הזאת, רווי בכאב קשה מנשוא, שנשען על השואה, על רצח העם המחריד והאכזרי ביותר שידעה האנושות. תחת הכיבוש הנאצי, רובה המוחלט של קהילת יהודי לטביה הושמד במעשי רצח מתועבים שמעבירים צמרמורת בכל מי שאנושות באפו, בין היתר כמובן בטבח הנורא ביער רומבולה. על אף שההשמדה השיטתית של יהודי לטביה לא הייתה יכולה להתבצע אלמלא היו בקרב האוכלוסייה המקומית גם מי ששיתפו פעולה, אנחנו זוכרים היטב שיש גם מי שחירפו את נפשם בהגנה על חבריהם היהודים וקיבלו על כך את התואר החשוב חסידי אומות העולם. זה לא סוד שהמאבק באנטישמיות, המאבק לזיכרון השואה לא הסתיים, להפך. ואנחנו יודעים, אדוני הנשיא, שהקהילה היהודית כאן בלטביה היא גשר של חברות אמיתית בין מדינותינו, ואני מבקש להודות לך, אדוני הנשיא, באופן אישי, על נחישותך לפקוד ב4 ביולי את אתר ההנצחה לשואה ולהניח נר זיכרון. במאה ה-21, מפלטם של רבים מהאנטישמים ושונאי היהודים הוא החתירה כנגד עצם הזכות של העם היהודי למדינה, ואני מודה להנהגה בלטביה על העמידה לצידנו, והעמידה כפי ששיקפת אותה בדבריך, בתחומים שונים, החל מהעובדה שהיית בין המנהיגים הראשונים שהגיע לישראל אחרי הטבח הנורא של 7 באוקטובר, ולא נשכח זאת לעולם, וכלה בעמידה איתנה לצידנו באיחוד האירופי. אירופה וישראל, אגב, הן שותפות טבעיות. אנחנו יודעים את זה בכל כך הרבה תחומים. ויש לנו ביחד מכנים משותפים גם בצד החיובי של פיתוח כלכלי וגם להתמודדות מול האיומים הגלובליים. בראש ובראשונה האיום האיראני, שממשיך לערער את היציבות לא רק באזור שלנו, כפי
הוכיחה פגיעת הטיל בבית של סגן השגריר של לטביה בישראל, אלא בעולם כולו. משטר האייתולות באיראן הוא איום גלובלי, הוא ספק של טרור עולמי. אנחנו רואים את זה באירופה, אנחנו רואים את זה באוקראינה. וזה מוכח היום שאיראן היא האויב של הדמוקרטיה, השלום והחירות. ומול משטרים רצחניים וארגוני טרור חייבים לעמוד נחושים, להילחם כדי שהאור יגבר על החושך. מדינת ישראל, שיהיה ברור, תמיד האמינה בשלום ומאמינה בשלום. העם בישראל רוצה שלום. אנחנו רוצים להרחיב את מעגל השלום עם כל האזור, וכמובן עם שכנינו הפלסטינים. אבל אנחנו נלחמים כבר 2 בטרור נוראי, כדי להחזיר את החטופים שלנו הביתה. אנחנו כואבים על כל פגיעה בחפים מפשע. אנחנו משקיעים מאמצים עצומים בנושא ההומניטרי, ובתוך עמידה בחוק הבינלאומי. אני רק אתן נתונים, רק מה10 ימים האחרונים 23,000 טון של הספקה הומניטרית. רק ביממה האחרונה למעלה מ300 מסעיות נכנסו, ועוד 120 הנחתות, airdrops, שהביאו קרוב ל30 טון של סיוע הומניטרי של מדינות שונות מצטרפות, ואני מזמין גם את המדינות הבלטיות להצטרף, בוודאי את לטביה. חידשנו והוספנו אספקה של מים וחשמל לעזה ודברים שונים, אבל ההאשמות המופרכות והשקריות נגד ישראל מתעלמות מהעובדה שחמאס מחזיק 50 חטופים של ישראל בתנאים איומים ונוראים. זאת התמונה של אביתר דוד. לפני 3 ימים פרסם חמאס סרטון של אביתר דוד. אתם רואים את היד השמנה ואהבת הבשר של החוטף, ואתם רואים איך נראה אביתר דוד, עצמותיו גלויות, נדבקות לאור מרעב נורא. חמאס גם הוציא את הסרטון של החטוף רום ברסלבסקי. הם שניהם מתחננים על חייהם, כמו יתר החטופים, שעוברים גיהנום נורא, ברעב נורא, בהרעבה מכוונת. ואני קורא לקהילה הבינלאומית, לעולם כולו, לנקוט עמדה ברורה ונחרצת כדי להחזיר את כל החטופים הביתה. אתמול אני שוחחתי עם נשיאת הצלב האדום הבינלאומי בבקשה ובתחינה שיעשו הכל כדי לספק מזון ותרופות לחטופים שלנו, ואנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שנחזיר את כולם הביתה. אדוני הנשיא, ידידי היקר, האמירה שלך, כפי שנאמרה, ואני מצטט, המערב צריך לעזור לישראל להילחם בארגון הטרור חמאס ולחסלו, וצריך לטפל במלחמה באוקראינה ובמלחמה בישראל, ואין סדר עדיפות מסוים. האמירה הזאת מדברת בעד עצמה. ואנחנו מגבים אתכם ומברכים את הרפובליקה של לטביה על הצטרפותה למועצת הביטחון של האו"ם בחודשים הקרובים. היינו גאים לתמוך במועמדות של לטביה, ואנחנו מאחלים לכם הצלחה. בעניין של אוקראינה אנחנו תומכים, מדינת ישראל תומכת בשלימותה הטריטוריאלית של אוקראינה, והיא גאה לסייע לעם האוקראיני בשלל תחומים. ואנחנו גאים לסייע ולעמוד לצידו של העם האוקראיני בשעתו הקשה. הביקורים האחרונים של שר החוץ שלנו, גם כאן וגם באוקראינה, מצביעים על המדיניות שלנו בעניין הזה. אדוני הנשיא, בפברואר האחרון ציינו מאורע היסטורי משמח, 30 שנה לפתיחת שגרירות לטביה בתל אביב. 30 שנה של עשייה מבורכת של קשרים בין המדינות. השגרירות הישראלית בריגה הייתה השגרירות הישראלית הראשונה במדינות הבלטיות. אחריה נפתחה השגרירות בליטא, ובקרוב מאוד תיפתח השגרירות באסטוניה. הקשרים החמים בין מדינותינו מבטאים את הידידות, את האמון, וגם את השאיפה והרצון להדק את הקשרים בין העמים ובין המדינות שלנו,
ישראל רואה בלטביה שותפה וחברה קרובה, ואני מזמין אותך, כבוד הנשיא, לבקר בישראל בביקור ממלכתי ולראות מקרוב גם את שיתוף הפעולה וגם כמובן את המדינה הנהדרת שלנו. ולסיום, בשם העם בישראל, אני מברך אותך ואת העם הלטבי בברכת שלום, חוסן, שגשוג ותקווה. אני מודה לך על האירוע החכם, על הידידות, על שיתוף הפעולה, על המחויבות לערכים משותפים של חירות, שוויון, שלום וביטחון. פלדיאס פרזידנטה קונגס, תודה לך, אדוני הנשיא. Paldies, laiks mediju jautājumiem. Pirmais lūdzu no TV3 Ivo Butkevičs. Sveiki, Ivo Butkevičs no TV3 ziņām. Jautājums Izraels valsts pārstāvim. Gribēju taujāt, lai arī Izraela ir nosodījusi Krievijas iebrukumu Ukrainā, tā nav tik stingri vērsusies pret Maskavu, cik daudzas rietumu valstis, gan militārā atbalsta ziņā, gan pievienojoties starptautiskajām sankcijām. Un ņemot vērā, ka arvien pieaug starptautiskais spiediens uz Krieviju, tā skaitā no Amerikas Savienoto Valstu prezidentu šobrīd, vai ar Izraelu saskat, ka varētu kā aktīvāk vērsties pret Kremli, tā skaitā varbūt pievienojoties starptautiskajām sankcijām. So Israel is holding, should I answer in Hebrew or in English? So I'll answer in English. Israel is holding a very intimate dialogue with its allies around the world, especially with the United States of America. First of all, as you know, we have taken many steps to help the Ukrainian people, even something that has nothing to do with direct defense. For example, my wife, Michal, has been working very closely with Mrs. Zelensky, Olena Zelenska, on the mental health resilience of the Ukrainian people under attack. We've launched many new initiatives on the civil defense, and we are discussing other options, which we are discussing mostly with the United States of America. Once we have it completed, we will make it clear, and we have made our position very clear regarding the Ukrainian situation. Thank you. Paldies. Un mirklis vēl vienam jautājumam. Gīns Amaliņš. Labdien, prezidenta kungs. Ņemot vērā Francijas, Apvienotās Karalistes un Kanādas pēdējā laika paziņojums attiecībā uz Palestīnas valsts atzīšanu, vai jūs šo jautājumu apspriedāt arī šajās sarunās, arī Latvijas pozīciju, un vai kāda ir jūsu nostāja šajā jautājumā? Vai jūs ticat divu valstu risinājumu, ka tas ir iespējams? Paldies. Es domāju, ka šī diskusija ir šobrīd atsākusies ar pilnu spāru, sevišķi ņemot vērā gaidāmo ANO ģenerālas asamblejas sesiju septembrī. Un vairākas valstis ir paziņojušas, ka tās plāno šajā sesijā atzīt Palestīnas valsti. Mūsu valsts pozīcija ir diezgan skaidri formulēta, un ņemot vērā to, ka ārpolitika mūsu valstī ir vienota, tad valsts prezidenta, valdības un Saeimas viedoklis šai ziņā ir līdzīgs, ka mēs uzskatām, ka šobrīd šāda Palestīnas valsts atzīšana īsti neveicinātu situācijas radikālu risinājumu pozitīvā virzienā. Mēs tomēr uzskatām, ka, lai cik tas šobrīd liktos grūti, pat neiespējami, diemžēl šobrīd tā situācija ir sarežģīta. Strādāt pie divu valstu risinājumu, tam tomēr ir jābūt politiskām mērķiem. Mēs arī uzskatām, ka tāda vienpusēja atzīšana bez attiecīgās ANO drošības padomes rezolūcijas, bez attiecīgās ANO drošības padomes atzīšanas īsti neveicinātu reālu situācijas normalizāciju, un tādēļ arī pašlaik Latvija neplāno šādus soļus spērt. Mēs, protams, uzskatām, ka prioritārs jautājums ir tātad Izraels ķīlnieku atbrīvošana, humanās situācijas normalizācija Gazā, Hamas kā teroristu organizācijas sakaušana
Un, protams, tad skatīties, kādi varētu būt šie politiskie tālākie soļi. Tā pašā laikā mēs jau izsenis esam uzturējuši dialogu un turpināsim uzturēt dialogu ar Palestīnas pašpārvaldi. Prezidents minēja manu 2023. gada vizīti, kur mēs tikāmies. Man bija arī tikšanās Ramalā ar prezidentu Abbasu. Mēs tajā brīdī pārunājam šos jautājumus. Es arī pats esmu ticies ar viņu pagājušā gada ANO ģenerālas asamblējas tikšanās laikā. Mēs šos kontaktus turpināsim ar abām pusēm. Jā, mēs saprotam, cik tas šobrīd ir sarežģīti un grūti runāt varbūt par šādu lietu kā divu valstu risinājumu, bet, atklāti sakot, mēs arī šobrīd neredzam, ka vienpusēja atzīšana kaut kādā veidā radikāli palīdzētu situācijas maiņām. Tā ir tā Latvijas valsts pozīcija, kas ir skaidri definēta, skaidri zinām, un to zina gan Izraels puse, gan arī Palestīnas pašpārvalde. May I add, Mr. President? I'd like to add a few comments regarding the issue of the day after and the exit from the war, and of course the issue of the Palestinian recognition. You know, all my life I've advocated that we should try and find a peaceful solution and pathway towards peace with our Palestinian neighbors. I truly believe in the inclusion of Israel in the region and signing more and more peace agreements with our neighbors. But the truth of the matter is, in order to realize the peace between two nations, you have to have a real capability of delivering something which is viable. Right now, the Palestinian people are torn between two entities. One is controlled by the Palestinian Authority and one is by Hamas. And if you ask an average Israeli, does he believe it's feasible to get to a two-state solution, a solution with a peaceful neighbor, like I crossed the border today from Lithuania to Latvia easily? The answer will be no, because following October 7th, it was a wake-up call for many Israelis. This was a peaceful border which was shattered by a brutal terrorist organization which abducted, killed, burnt, and raped our people, innocent civilians, and took hostage. And that is how do I get to the next day, the day after. In order to get to the day after, in order to finish the tragedy in Gaza, the terrible tragedy in Gaza, which was imposed only by Hamas, one has to get the hostages back home. But because we are dealing with a jihadist terror regime in Gaza, which we are trying to remove in order to release our hostages and make sure that our citizens on the border live in peace, we have to get the hostages back. And I repeat, this is Eviatar David. Eviatar David was taken hostage on the first day, and this is how he looks now. You see the fat arm of his captor, and you see him. He's on he's in a life-risking situation. Him and Ron Breslavsky, which was also videoed by Hamas 3 days ago, in horrendous situation, and all other hostages who've been starved purposely by Hamas. They've been starved purposely whilst their captors are eating and expanding and having wonderful meals. I called specifically the president of the International Red Cross yesterday, begging her to see what they can do in order to deliver food and deliver medicine to our hostages. But if you get the hostages out, you will have the ability to move to a ceasefire, which will enable improvement of the situation in Gaza. And nonetheless, Israel dramatically approved in the last 10 days major overhaul of the humanitarian situation in Gaza, with at least 23,000 tons of aid, which was delivered in, plus in the last 24 hours another 30 million tons of aid, plus about 120 airdrops only in the last 24 hours by countries from all over the world. There's a major overhaul of the supply of water and electricity, and this whilst our hostages are starved and in a very, very dire situation. And I call upon the international community from Riga
For a change, how about presenting a unanimous, tough position, including Europe, and saying to Hamas and its allies, we're not talking to you until you release the hostages. Thank you very much. Paldies, vairāk laika mums jautājumiem nav, līdz ar to saku paldies visiem.